cilvēka sāpes ķermenī, ja? Tad, nu, pieņemsim, ka cilvēkam sāk sāpēt kāju. Pirmais jau veids ir tas, ka viņš cilvēks pats sāk savā prātā tagad domāt, nu, ko tad viņš ir nepareizi izdarījis, vai kādi, teiksim, apstākļi ir bijuši slikti, nu, ka tos tās sāpes ir radītas, jā, kad tajā kājā kaut vai, jā. Nu, un tad, ko cilvēks parasti lielākoties dara, jā, un es pats to esmu darījis, lai, nu, iedzer vienu ripiņu, otru ripiņu, trešo ripiņu, ceturto, piekto, sesto, jā, notiek ripiņu iedzeršana, lai tikai tās sāpes, hops, nu, tā kā noslāpē, lai nejustu viņas. Nu, un cilvēks turpina visu laiku darīt savas ierastās lietas, viņš turpina skriet, viņš turpina strādāt, jo, nu, taču ripiņas palīdz, viss notiekās. Taču patiesībā ir tā, ka mēs jau neatrisinām to cēloni pašu. Nu, un tas cēlonis jau parasti ir sākums ar tām domām, notikumiem tajā galvā. Kā mēs esam nonākuši līdz tām sāpēm. Jo tās sāpes mums palīdz skaidri priekš savu prāta identificēt tās lietas, ko mēs daram nepareizi. Jā. Kur mēs esam iestrieguši tajā savā prātā, ciklā, ka mums kaut kas neizdodas. Jā. Jo viss tad mums tās sāpes ir jāizskatot savu funkciju, ko viņas mums vairs neļauj darīt. Jā. To, ko mēs esam darījuši līdz šim. Tad mums sākas tā, ka mūsu prātā sākam meklēt atbildes, nu, kas mums ir jāizmaina esošajā ikdienā, lai tās sāpes pāriet. Jā. Un tāpatās arī tās sāpes norāda skaidro domāšanas veidu, kā dēļ viņas ir radušās, jā, jo katrā ķermeņa daļā ir mūsu neironi. Nervu galiņi, kuri tad mums īstenībā signalizē par to, kas mums noteikti tajā prātā, mums tā vibrācija tur iekšējā, jā. Un tā var arī saprast iepriekšējos notikumus, tur pāris dienas vai tur nedēļa vai divas, kas bija tas, kas radīja šo saspīlēm, ka visu laiku mēs tā kā atcerējamies, un pēkšņi vienā mirklī skaidrs, ka ķermenim jāsāk parādīt, jā. Bet mūsu uzdevums dzīvē nevis viņu to aizslāpēt, jā, un aizsmērēt visu, bet savā prātā iegūt izpratni par to. Klausies, man bija tādas domas, es rīkojos tā, man radās noteiktas situācijas šādi, tātad es varu izmainīt savu situāciju ar to, ka davai es rīkošu šādi, es domāju šo, tad es varu izdarīt tagad to, jā, tad mēs strukturēt izējam cauri un mēs savā prātā iegūstam skaidrību, tas ir tā kā muskulis, lai trenējam, ja? Lai mēs pareizi priekš sava prāta izdarītu tādu pašanalīzi, izpratni, un mēs iegūstam skaidrību, ja? Jo nākošais tiklīdz mums parādīsies tādas sāpes, mēs jau ar tā domāšanas veidu sāksim izmainīt visu, jo tu atkal uzreiz automātiski atcerēsies tos notikumus, domas, vārdus, rīcību, visu, ja? Kur tad tu kļūdījies, ja? Savā prātā? Nu, kur bija izveidotā iekšējā ilūzija? Tiešām viss sākas no ilūzijām. Un tajā mirklī, kad mēs šo te sākam saprast, tad kas notiekās? Automātiski sāk uzlaboties savā ķermiņā sajūta, stāvoklis. Jo nepietiek tikai ar izdomāt, ja? Ir jārīkojās tās pašas tējas, ēdiens, domas tajā mirklī, ka mēs kaut ko daram. Mēs automātiski to mainam, lai vienkārši mums kļūtu vieglāk dzīvē. Un lai tās situācijas mazāk atkārtotos, jo taču un diez vai cilvēks labprātīgi gribēs tagad sevi mocīt, kad viņam kaut kas sāp vai nepatīk. Jā. Jo tad, kad cilvēkam sāp vai kaut kas nepatīk, tad vienmēr ir tā, ka cilvēks viņš dara visu iespējumu, lai tikai vairāk nu, tā kā izietu no tā visu, lai nesāpētu. Jā. Un tieši tā padās ar ķermeni sāpēm. Jā. Nu, ja esi mazohists, ja esi nu, iespītējies to, ka tu gribi tā, nu, tad to var darīt, jā. Taču tas tev neatrisinās ilgtermiņā tavu pašsajūtu stāvokli veselības, jā. Un tas ir ļoti svarīgs, ka to, kā mēs nodzīvos vienkārši dzīvi savu, jā. Vai nu ar sāpēm mēs atcerēsimies viņu, vai mēs atcerēsimies ar prieku, ka mēs spējām paši izmainīt savu stāvokli ķermeni, ja tur prātā visu tam nezīgi. Jo vairāk mēs par to domāsim iekšē, jo mums vieglāk arī apkārtie notikumi parādīsies, jā, tā uztvere dzīves, izpratne dzīves.
tāpēc arī seko, novēro, atpazīst tos signālus, meklē informāciju, zināšanu, jo tiešām pieejams tik daudz, vienkārši internetā ieraksta noteiktus vārdus un tev atradīs visu, jā. Pieņemsim, ja tur krampi, sāpes, kājās, jā. Konkrētas lietas jau var liecināt un punkti par to, kāds orgāns, pieņemsim, šobrīd tev varbūt tur nestrādā, jā. Jo, kā mēs zinām, uz kājām ir pilnīgi visi ķermeņa orgāni. Ir atsevišķa zinātne, kas par to māca, pēta, kur tu vari apskatīties, kurš punkts tev tieši sāp, kurā veidā tu sapratīsi, kurš tev orgāns šobrīd īstenībā rada signālus šim orgānam, tu vari ko darīt, palīdzēt, atjaunoties var ar masāžām, iekšējām orgānam, jā, vai, teiksim, tējām ar ēdienu, un tad darīt to, lai tas orgāns sāk funkcionēt vairāk, jā. Viens no pirmajiem vispār jau, kas ir cilvēkam jāsaprot, ka ir jāpalaiž savu gremošanas sistēmu, ja, tad, lai es visi sāk strādāt, lai sāk apmainīties ar vielām, ar iztīrīšanos, ar asins cirkulāciju, ar limfu. Ja, tad tas, kas viss mūsu iedarbina gremošanu, mēs sākam attīrīties un mums paliek vieglāk. Ja. Tad mums vienkārši jāpieņem disciplinēti, kā mēs rīkosimies, ja mums sāpēs. Jo vairāk mēs to pieņem, jo vieglāk mēs varam tikt ārā no šīs dzīves situācijas, kas mūs neapvien no tā haosa. Ja. Tāpēc droši, ja vēlies aprunāties par lietām, kas neapvien, tad sazinies ar mani un tiekamies klātienē uz sarunu.